Un šis turnīrs parādīja ne tikai mūsu komandas spēku, bet arī daudzu spēlētāju talantus. Rolands Šmits, Dāvis Bertāns, Andrejs Gražulis un izlases saspēles vadītājs Artūrs Žagars. Šeit pirmajā izlases mačā pret Libānu pat iedomāties nevarējām, ka čempionātam tuvojoties beigām par Žagaru runās visi. Gan virtuvēs Latvijā, gan Nacionālās basketbola asociācijas spēlētāju izlūki. Un sevišķi šodien, kad Artūrs Žagars atdeva 17 rezultatīvas piespēles, uzstādot jaunu pasaules kausa rekordu. Priecājamies visi, bet jo īpaši viņa ģimene. Lepojos ar dēlu, saka Juris Žagars, Artūra tēvs. Ar viņu tikās Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Tā, viņš bija bumba reāli no pilnīgām bērnu dienām. Vienkārši bumba bija ne tikai basketbola, viņam visas bumbas patīk. Viņam patika bumba ņemties futbols, basketbols un volejbols. Tā savu dēlu Latvijas izlases basketbolistu Artūru Žagaru raksturo viņa tēvs Juris Žagars. Tā kā tēvs pats mīl sportu, tad mazais Artūrs tēvam bieži bija līdzi treniņos jau no 2 gadu vecuma. Pēc treniņiem bumbojis un saspēlējies ar tēvu, guvis pirmo pieredzi. Bet uzsākot nopietnus basketbola treniņus no 7 gadu vecuma, treneris brīnījās par zēna sagatavotību. Pēc treniņa Mārtiņš Fomins man pienāca Latviņš, saka, nu, Juri, kur tad viņš trenējies ir? Es saku, nav nekur trenējies, nevar būt, tas ir muļķības pilnīgākās. Viņš ir 100 punktu trenējies, jo šie puiši jau gadu, kā ir trenējušies pie viņa pilnvērtīgi, un viņš nav pa viņiem sliktāks. Un es teicu, tik vien kā ar manīm. Acīm redzot, kaut kas tas iekšējais tāds talants, laikam jau, un tā lieta, kas viņam tā kā šūpuli iespējams ielikt, un tā viņš arī tur labi jutās no pirmās dienas, tā teikt. Tad Artūram sekoja treniņu dienā. Treneris kļuva par otro tēvu. Pirmie kausi, sasniegumi, līdz perspektīvām spēlēm, kuras skatītāji vēro visā pasaulē šodien. Šobrīd 23-gadīgais jaunietis Artūrs Žagars ir pat nonācis NBA uzmanības lokā. Pasaules kausa turnīrā Latvijas-Francijas fantastisko spēli, kas notika Džakartā, Artūra tēvs bez emocijām un asarām nav varējis skatīties. Ārprāts! Kādas emocijas tur bija? Skudriņas arī tagad skrien cauri joprojām. Un man bija asars acīs pēc spēles noteikti, es kā tagad atceros. Sākot jau pārbaudu spēlēm, kad ažitāža bija liela jau, un tad turnīram iesākoties, bijām kā pielipuši pie ekrāna, kā saka, un fanojām no pirmās līdz pēdējai sekundē. Es nekad neatceros sev tik augstu adrenalīnu līmeni, kāds man bija toreiz. Pa katru epizodu tu vienkārši lec gaisā un bļauj, un beigās, kad izdodas vinnēt, tad tu esi ekstāzē. Tad man nācās to spēli vēlreiz tā kā, ar piezemētām emocijām nākošajā dienā paskatīties, lai es varētu to basketbolu vispār izbaudīt. Šobrīd ģimene gaida dēlu atgriežoties mājās, tam par godu rīkos svinīgas vakariņas. Savukārt tēva dienā Juris jūta lepnumu un prieku. Laikam labāk dāvanu grūti iedomāties, kā puiši nospēlējuši un visa komanda. Es domāju, tur visi tēvi, kas ir tēvi, šai komandai visi jūtās priecīgi. Tā kā ļoti. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.